Lai novērstu tik postošus plūdus, kādi bija janvārī, Jēkabpilī jau tuvākajā laikā paredzēts pārbūvēt Daugavas kreisā krastā aizsargdambi, kā arī uzlabot pretplūdu sistēmu. Būvprojekts šobrīd ir izstrādes stadijā, un tam ir trīs galvenie uzdevumi. Pirmais ir novērst dambja filtrācijas problēmas. Tas ir pats prioritārais. Otrais – nodrošināt viņam mehānisko noturību pret Daugavas ūdeņiem, lediem un visām citām fizikālajām ietekmēm, kas viņu var rasties. Un trešais – nodrošināt tādu pretplūdes sistēmu, lai otrais neatkārtotos, tas, kas notika janvārī, nebūtu iespējams caur dambim šķērsojušiem caurvadiem ieplūst atpakaļ pilsētā ūdenim. Lai gan lielākā daļa būvdarbu ir plānota dambja slapjajā nogāzē, pretplūdu sistēmas izveidei būs nepieciešama arī kontroldrenāžas izbūve un tā skars daļu blakus esošo zemju. Tādēļ projektētāji aicināja uz tikšanos zemju īpašniekus, kuru īpašumos plānoti būvdarbi. Galvenais mērķis – prezentēt iedzīvotājiem būvniecības ieceri un vienoties par darbu veikšanu viņu privāti īpašumos. Vai jūs piekrītat šiem darbiem, kas ir jūsu īpašumā paredzēti? Noteikti, jā. Jo? Nu, es domāju, ka būs labāk, tik slikti, ja nebūs sliktāk, vairs nevar būt, kā bija. Bija tad bija situācija jūsu īpašumā? Nu, man bija traģiski, man vispirmais klāts stāvs noplūda. Un ūdens praktiski nāca no zemes laukā, kas trūkla kaukšā. Un tad tagad sola, ka tā nu nebūs, acīm redzēt. Nu. Ja saliks tās drenāžas, kas viņas, kā nu, tagad ir sanācis arī beigās, nav kas apkalpo, nav kas, teiksim, par ko atbild, tikai galvenais mums visu ir izrakt, sarakt, salikt, un kādas pēc tam sekas, nu, teiksim, tā gan īpašumam, ja iet garām visu tur, vai, kā saka, tipa, es piekrītu, un beigās man atklātā metode, nu, kas pēc tam garantē, kas ar manu īpašumu, un, nu, teiksim, tā notiek, tā sāpe, teiksim, tā ir. Tad jūs sliecaties neatbilstīt, nepiekrist savā īpašumā šiem darbiem? Es vēl padomāšu, kā saka, teiksim, tā nav, ka es simtprocentīgi nē. Jēkabpils novada pašvaldībā skaidro, ka darbu veikšanai nepieciešama visu iesaistīto zemju īpašnieku rakstiska piekrišana. Ņemot vērā, ka sanāksmē nepiedalījās visi, ir paredzēts individuāli doties pie katra iesaistītā iedzīvotāja un runāt par viņa īpašumā nepieciešamajiem darbiem. Līdz kuram laikam viņiem ir laiks sniegt šo rakstisko piekrišanu? Īstenībā viņu laiks nav ierobežots, ierobežots ir mūsu laiks. Mums šis projekts ir jāpabeidz maksimāli ātri, lai šogad paspētu sākt būvdarbus. Kas tad notiek tad, ja kāds atsakās? Nu, šobrīd ir grūti atbildēt uz tādu jautājumu, ir jāskatās katras gadījums individuāli. Un, jā. Nu, jebkurā gadījumā, ja kādam īpašniekam neapmierinās šie tehniskie risinājumi, tad mēs mēģināsim rast citus. Jāpiebilst, ka aizsargdambja pārbūvē nepieciešamais finansējums 12 miljoni eiro Jēkabpils novada pašvaldībai vēl nav pieejams. Vietvarā skaidro, ka šobrīd notiekot sarunas ar iesaistītajām ministrijām par finansējuma iegūšanu, bet jau šobrīd ir zināms, ka lielāko daļu būvdarbu varēs veikt tikai nākamajā gadā. Sandra Paegļkalne, Kaspars Daņaļevičs, Vidusdaugavas televīzija.